Re, viss ēters ir te! Pēc valodas zināšana apliecinoša dokumenta viltošanu sākti pret 33 taksometra šoferiem. Ikvienam taksometra vadītājam reizi trijos gados no jauna jāreģistrējas vadītāja reģistrā. Un kopš 2020. Gada jāiesniedz arī dokuments, kas apliecina latviešu valodas prasmi. Ar 20. Gadu ir jāpierāda ar dokumentiem, kad valodas zināšanas ir atbilstošas šim prasības līmenim. Un te tad arī sākās tā ķēdīte, ka viena daļa, kuriem nebija tās valodas zināšanas atbilstoši, tad meklēja citus ceļus. Mēs esam konstatējuši arī centienus dot viltotus dokumentus, lai tiktu vadītā reģistrā. Un šādas aizdomas mums ir pa 35 gadījumiem. 33 gadījumos ir ierosināts krimināllietas. Un vienā gadījumā vēl notiek resoriskā pārbaude, un vienā gadījumā mēs esam pārsūdzējuši policijas lēmumu un lūguši attiecīgi atkārtot pārbaudīt. 2020. Gadā vadītāju reģistrā bija 8000 vadītāju, pērna 5900. Direkcijā gan skaidro, ka aktīvo vadītāju nav ievērojami mazāk, jo nav būtiski samazinājies reģistrēto auto skaits. Bet cēnu kāpumu visvairāk ietekmējusi prasību vadītājiem ziņot valsts ieņēmumu dienestam par katru braucienu.